Re! Viss ēters ir te! Latvijai visticamāk šonedēļ būs jauna valdība. Koalīcijas partneri jaunā vienotība, apvienotais saraksts un Nacionāla apvienība vienojušies par jautājumiem, kuros viedokļi ir līdzīgi, kā arī apzinājuši atšķirības. Un vairāk par jaunās valdības veidošanas finiša taisni Krišs Kairis. Latvijas sabiedrība 14. Saeimu vēlēja 1. Oktobrī. 2,5 mēnešus vēlāk, šo trešdien, parlaments plāno apstiprināt arī jauno valdību. Šīs nedēļas sākumā tiek veiktas pēdējās formālās darbības valdības apstiprināšanai. Piemēram, jaunās vienotības kopsapulce šodien apstiprināja partiju apvienības ministru amatu kandidātus. Šobrīd koalīcijas partijas vēl pieslīpē pēdējās nianses dokumentos, gatavojoties balsojumam. Šobrīd es varētu teikt, ka tas ir šīs vienošanās visas nepieciešamās ir panāktas. Ir, tā teikt, ir visas partijas ir bišķīt, tā teikt, pieregulējuši savus sapņus, savus vēlmes, sabalansējot ar partneriem, un ir tas atspoguļojis gan deklarācijā, gan koalīcijas līgumā, gan arī pārējiem vienošanām, kas ir pievienotas. Kad jaunais ministru kabinets sastāvs tiks apstiprināts, darbs pie lielajiem plānošanas dokumentiem vēl nebeigsies. Būs jāizstrādā arī jaunās valdības rīcības plāns. Tajā jāiekļauj konkrēti darbi un sasniedzami rezultāti. Es paļaujos, ka to varētu izdarīt mēnešu pusotra laikā. Nu, diskusijas noteikti būs par katru atkal atbildības jomu un rīcības plānu sadaļu, bet manuprāt, to varētu izdarīt mēnešu pusotra laikā. Ņemot vērā koalīcijas sarunu procesa gaitu un tā zināmā mērā nelīdzeno ceļu, ir izskanējuši viedokļi, ka nākamās valdības mūžs nebūšot ilgs. Šādam apgalvojumam nepiekrīt apvienotā saraksta frakcijas vadītājs Edgars Tavars. Iepriekšējai valdībai arī neviela ilgu mūžu. Es biju opozīcijā un mums nāca signāli, ka pēc mēneša, pēc trīs mēneša tūdaļ kritīs, tūdaļ ir budžets, tūdaļ te ir tāds notikums. Mēs esam dažādi politiskie spēki ar dažādu redzējumu, ar dažādiem uzstādījumiem pirms vēlēšanām. Šobrīd ir visiem katram jāpakāpjas kāds solīts atpakaļ, lai mēs visi kopā iespējams spērtu vienu lielu soli uz priekšu. Ja Saeima trešdien apstiprinās jaunās valdības sastāvu, tajā pašā dienā varētu notikt arī pirmā jaunā ministru kabineta sēde. Krišs Kairis, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.